šo raidījumu neatbalsta draugus, un mēs neatbalstam attiecīgi viņus. Viss, būdz neiet uz tiem veikaliem. Kāda ir alternatīva draugām? Nav. Nav. Rimī. Tas īsti neskaitās. Bet tu Rimī. Nemazgāties. Jā, nemazgāties. Bet no Rimī maksimās. Tu vari nopirkt diezgan daudz lietas, no tās, kuras tu vari nopirkt drogās. Es nedaudz vēlos cīnes mazgāt maksimā iegādāt tam, kādām ziepēm. Tas ir tāds pašs. Tu vienkārši mazgā cīnes, tev jumts uzkrīt viesi, un tu nomirsti. Plus tu atvedi mājās kādu meitu, viņa tādu, tu nokuļ maksimās savus higiēnas, lai es iegādāju. Šim būs smēgma. Maksims smegums ziepes. Bet viņam ir bišķi monopols. Jo viņi neskait. Tas tad jau tā paši tā nevis, ka es vienkārši strādāju ar Maksimu kā ar klientu. Nē, bet ar drogām. Nu, bet viņi tā neteiks par sevi, viņi loģis. O, nē, mums ir labi. Nē, viņi ļoti uztraucās un tā kā uzskata savu sponsoru. Tur vienkārši jau viss. Savu sponsoru žīdzi, ja sākās. Nu, tiešām Rimī, Maksims un viss lielas veikals. Jo liela daļa, protams, kaut kādām produkcijām viņiem ir monopols. Tur L'Oreal visādām smukuma lietām ir. Baigi vajag. L'Oreal, piemēram, nevar nekur citur īsti Latvijā pārdot. Viņiem vienkārši jāpārdot tur ir. Un tad lai iet drums. Zivas un tirgo, tā kā tās zivis, yeah. Zini tās, kad atbrauc. Nu, Lapmežciem zivis, arī lai L'Oreal brauc saviem tirdziņiem uz ielas kaut kur. Bija uz Meķaļa ielas L'Oreal, tie oficiālai dīlēki, kas piedāvāja uz ielas iegādāties smāžas pa 5 lati. Tikko no veikala paņemts. Tikko, tiešām paņemts. Veci, tā viss pīkstuli vēl ir. Tu vēl vai bez tā pīkstuli? 5 lati. Jā. Nu, tagad es baigi pārsteigts kopumā biju medijos, baigi daudz runā par to, ka grib DJ Rudi nobinot. DJ Rudi. Visos medijos laika runā, tur ministra prezidenta arī viņi saka, nu ja Eiropa, nu tā kā mēs nevaram viņu banot, mums tā kā lai Eiropa nobino visu to Rudi. Un tad tā kā... Es laikam neuzķēru joku. Un pie reizes viņš arī izrādās ražo Krievijas ieročus, ar kuri Ukraiņus nošāk. Kaļ idiots. Čipa Rūda? Jā. Nu jā, nu labi. Es redzu, viņš reiz kaut ko pasaka pa zelta mikrofonu, un uzreiz visa mafija, visa deep state viņam brūk virsū. Jā. Tas ir, tu nevar tā izrunāties pret... Valdošo eliti. Kas tagad skatās? Valdošo elitu. Valdošā elite, jā. Kas tas to sievieto blondo, kas tagad galvenā valstī? Elita vai... Milgrāva. Elita Milgrāva, jā. Acīm redzot, to mēs redzam pēc notikumiem. Labi, kurš no mums trījām var nosaukt? Evija Sildnika. Evija Sildnika, jā. Tad ir Sildniņas režīms valstī tagad. Jā. Ok. Labi, vismaz pamainījām. Jauns režīms. Jā, Kārl, mums ir tādi jaunumi šodien, jā. Bet nu runā, ka viņi jau ir vienkārši Kariņa turpinājums. Ka viņi Kariņa labā roka. Ka Human Center bija turpinājums, vai kādā ziņā? jā. O, tā īstenība. Bet tā kaut kādā ziņā ir, jo kad jauns ministrs ienāk amatā, tad viņš ēda iepriekšējā ministra sūdzes burtiski. Nu, jo tas kā jādara. Jā. Tāpēc visi politiķi ieriet saliesmēm, visas Rīgas mērs, tas ir tāds liels human centipēd, jo viens otru, un tad tu saka, nu, es jau neēdu sūdīgi. Mans iepriekšējais ēdu sūdīgi, viņš tā kā visu šo sūdu savārī, burtiski. Tā kā politika tāds liels human centipēd. Tev to runā, ka Silīnis kundze publiskajā basēnā plikiem pupēm peldot. Kas bija katru dienu, kas interesē. Olimpiskajā sporta centrā. Viņas laiks saka, nu, jūs nevērtā, jums jāzāk kaut kāds daudz kosi. Ķemens, ķemens. Jūs čaļiem liekat kaut ko vilkt? Mūs uzlaciet. Tad es tev nošaus. Es tev ieliku cietumā. Lavens komentārs par manu pupu, tu cietumā tiks. Nu labi, ļauj viņam paldies pohoj. Nu, tās būtu... Tā saka. Tā runājam. Par šī tādām lietām var dabūt Air Baltica virsū, ka tu izplati fake news. Kāds ir Air Baltica virsū? Viņi uzlido virsū? Air Baltica, jā, viņi dabūt. Air Baltica. Jūs saka, kā sauc, Tarenēt? Nē. Ir tāds vārds Tarenēt? Jā, Osam Bilānes Tarenēt tos turņus kārtīgi no linošīnām, viņš Tarenēt viņus. Es domāju, ka Air Baltica dabūt naudu, lai to vilcienu staciju uztaisītu milzīgo pa visu Eiropas lietnēm. Real Baltica tomēr var dabūt virsū, vai Air Baltica vai Rebaltica? Rebaltica, viņi vienkārši durē, viņi taistos tos vilcienus. Ings Reins kompānija, ka viņi sīja, jo kur viņi nokoja dabūt budžetu, lai uztaisītu negaši. Tāds vilciens, jā. Nojauts Titaniku vēl visu. Jā.
Es šodien gāju gājām, tu esi kaut kāds kupols vai kas uzliks jau. Jā, bet es nesaprotu, man liekas, tas man liekas īstenībā kopumā diezgan smieklīgi. Jo viņi taisa to staciju, bet visur saka, Real Baltica neies to Rīgu. Un, ne, ko te viņi tur taisa? Es nezinu. Es nezinu, kāpēc. Nu, kā neies? Tāpēc, ka tur ir kaut kāds no, laiks, kurā ir jāpaspēj uztaisīt, lai dabūtu to Eiropas finansējumu, lai varētu par to projektu samaksāt. Mm. Un tajā laikā nav iespējams uztaisīt savienojumu ar Rīgu, tāpēc tas, tā, viņš ies apkārt Rīgai, un tad no Rīgas stacijas varēs izbraukt parasto vilcienu kaut kur līdz godam, nu, Drēliņa vai kaut kur tur, kur tur un iekāpt kaut kur citur. Tā kā. Mm. Nē, vai viņi Salcgrīvā gribēja? Nē, Salcgrīvā, tas pat pie Rīgas ir, jā. Salspilī. Salspilī, ka varētu pārkāpt un iekāpt iekšā tajā. Vajadzētu šķirotavāk, kā kāp iekšā citos vilcienus, lai vēl kaut kur projām, ne? Tur uz taisa labi sanāk. Bet, nu, to staciju viņa ceļ tā kā, nu, laikam jau. Nu, smuka būs, esmu smuka ēkvarēs, kur aiziet, varēs, zem, tā liela kupola pasēdēt. Jā. Šis salts ļoti labi iekt kopā ar šo dzērienu, starp citu. Mm-hmm. Salts viens skaps. Balans. Vienmēr ir vajadzīgi, ja dzīvē daudz, kur svarīgi meklēt kontrastus, lai tev ir tā kā no abām pusēm. Zin kā, ja tev viss ir tikai, piemēram, tikai labi, tad tu nejūti, ka ir labi. Jā. Ja tā, ka tev, nu, vajag meklēt kontrastus, un tad tu vajag arī dzērienos vajag meklēt kontrastus. Viens kaimiņš dzīves, otrs nē. Piemēram, ļoti labs kontrasts. Tas ir ļoti labs kontrasts kopumā, jā. Viens mazgājās un otrs nē. Tad tev tā... Nekad. Tev tā nāk. Bet ar kaimiņiem traki. Jo tev var gadīties dzīvē, ka tev ir vienkārši tiešām smirdīgs kaimiņš un dzīvē, viņam ko nevar padarīt. Var. Un, ja tu nopērti dzīvokli blakus kādam smirdīgam kaimiņam, tur ir visi tie stāsti par veciem, kaut kādi, kas ir dabūjuši kaut kādā FSRS laikiem tos dzīvokļus, viņus nevar izmest ārā, un tad viņi taisa sūdus visādi. Taisa sūdus gan. Burtiski un arī... Man viena kaimiņa, kad es vienmēr domāju garām, nu tur tā smažoja dažkārt, jādrakšķārt, es domāju, oh, tā beidzot točiņi ir nomiruši, tā kā tā liekas. Zini, kaut kāda līķa smaka, es nekad neesmu ostījis baigi līķis, bet man liekas, ka tā varētu būt tā līķa smaka. Pīdā, ka kaut kādi cilvēki bija rakstījuši, ka pie ogras, laikam, kaut kur atrada līķi maisā vienkārši, mētājumi, tas kaut kur tā kā pļavā. Un cilvēki vienkārši gāja garām, daudz gāja garām un neapskatījās. Un kāds izdomāja apsīties, kas lieta lielajā maisā ir. Kādi nonāca pie idejas kāds, bet pasies, cik tas liels maisas tur stāv. Jā, maš kāds zelta izmērs. Es arī domāju, a kā viņš tās nomiris, tas līķis ielītāja maisā? Kāds tā varēja notikt? Es pie kaut kādu nesien tikko? Jā, pirms kaut kādu pāris nedēļām. Nice. Jā. Ogrēniešiem. Nē, ovais, vai arī tajā pašā Salaspilī. Nu, kaut kur tajā. Jā, jauka Salaspilī. Kas apnika būvēt to vilcienu, tad līda maisa mira nost. Tā kāds steigā neplānot nogalnā kādu. Viņš nebija izdomājis, kur tālāk likt to līķi. Vienkārši iemet maisā. Iemet maisā un viss, nu. Kādi jau maisā neskatīsies. Vismaz vienkārši. Varbūt vienkārši tiešām sanāca tā situācija, ka tu netīšām, nu, jo negribēji nogalnāt. Nu, netīšām kaut kā sanāca vienkārši. Es to vienkārši vēlēs iepazīties ar meiteni. Jā. Uz ielas netālu no rumbulas, kas stāvēja. Tikās tādi jauki atklāt. Tad tu sastresojies, vai tavā klātbūtnē kāds nomirst. Un tu liekas, tā kā visi domās, ka es viņu nogalināju. Man ir kaut kāds, no manas slikts albija. Man, es jūtas esmu. Un man tieši tie divi naži rokas. Viņam tieši durtas brūtas kaklā. Es teiktu, ka tie slēpka vai nav tiesības. Jo, ja tu būtu vienkārši ielietu akmeni, aizvedi mašīnu, neviena kaut kā upē vismaz. Ja vienkārši... Jā, kur jūs slēptu līķi, padalieties, lūdzu? Ar informāciju šādu. Liekas, ja tev būtu cūks mājās daudz vieglāk, viņas vienkārši apēdi. Sazāģē gabalos, viņas apēdi. Nu, bet jā, tā zāģēšana, liekas, tāda... Tas nav tik liels pisīgs, kā liktās. Ir cilvēki, kuriem nav daudz cūku mājās kāpēc. Man es ir jau viena pati. Man pasauks jau sievas māku, divi tāpēdīs viss. Boh s ņim, niedai boh. Pašļī vienāku ir pidejās. Kā jūs to apēs noteikti, tu bija majonēzē uztaisīt un izdalīt bērniem zielu savā ziedoņdāju. Samalt majonēzē. Zupās ielikt. Ā, nu, buljonu uztaisīt, ja var buljons, redzēt. Buljons, no kauliem tāds buljons sanāk, ne? Īstnībā, jā, tāds zupīt. Es dažkārt nezinu, taisa vietamieši vietās, ko viņi tur liek. Viņiem bieži mainās darbinieki. Un... Darbinieki mainās, jā, tieši. Jo pēdējo apēd, jā. Tā ir, tā ir. Jā, bet nu vajadzētu kaut kur nolikt tā, lai nevar atrast. Tā. Tas ir labs, jā.
Es biju domājis izlikt vienkārši pa logu un uguņošanu uztaisīt, lai nāks. Nē, tev vajag tieši slēpt vietā, kad viens negaidīs tikai kaut kā šeit, dārza vidū, ne, bet parka vidū vienkārši noliec un tev tik acīm redzēm, ka tev viens nepamanīs. Bet ja tu kanālā... Puškina vietā, puškina tajā. Kanālā iemet... Kurš tur skatās tajā kanālā? Tu jau neiet cilvēku peldēties baigi. Ā, nu, tas durklis gāja peldēties kanālā vienīgais. Viņš jau nahuj... Jā. Kaut kur es nesmu dzirdēju šausmīgi labu variantu, bet es jau aizmirsu. Katrā ziņā vajag, lai zvēri apēdu, tas ir viens. Tas ir labi. Var ielikt boltā un aizsūtīt kaut kur tālāk. Lai tā ir šofera problēma. Padalieties lūdzu komentāros, kādi jums ir radoši veidi? Kā kādu... Draugs jautā. Draugs jautā. Kā tikt vaļā no līķa? Varbūt varat pastāstīt. Jā. Radošākajiem, piemēram, mēs mēģināsim izmēģināt dzīvē, vai tas strādā. Plus tev nāk tikt vaļā, tu vienkārši nozaģē plauksas, pēdas un galvu. Un lai ir tālāk. Vienkārši masa. Un pēc tās masas jau nevar noteikt, ka es vienkārši jau ko nezināmas, tur ķipā čalīt. Pirkstu nospiedumus jau nevar uztaisīt. Nevien, neko zobu nav nekas, tu vienkārši kaut kāds ķermenis ir rumpis, un tu jau nevar ķipā nolasīt. Nu jā. Jā, nu sarežģīt kopumā. Vajag sarežģīt tā lieta. Varbūt, ja kādam ir arī gadījies, jau tāda situācija arī var padalīties. Ļoti interesē šī tēma. Bet nu, es kopumā, piemēram, labi, par līķiem es nezinu. Bet es kādreiz, kas bija sīks, man likās, ka no policijas aizbēgt varētu būt diezgan vienkārši. Ļoti vienkārši. Bet jo es augu lielāks, jo es sāku domāt, ka īstenībā varbūt nemaz tik vienkārši nebūtu. Man liekas, Latvijā vieglāk, jo mums ir viens helikopters. Bet tā mērķi, ja būtu sācis mukt, kodā Kalifornijā, to sāk sakot līdz helikopters, tās nobaļēja ļoti neiespējama aizbūt. Nā, nu GTA, jā, tā kā ir. Kad GTA sāk tā kā trešajā pēc trešās zvaigznītes, tev helikopters sāk ļoti grūti diezgan aizbēgt. Tas vienkārši uzkāpjas jumtu un šāju pa mentiem līdz man nošākāts. Jā. Jā. Bet nu es kopumā es GTA varu no trešā, trīs zvaigznītēm, man liekas, es nezinu, vai es no četrām esmu aizbēdus, bet no trīs mierīgi. Tā kā, nu, skills man kaut kāds ir, tā kā vajadzētu izmēģināt. Būtu ļoti, noteikti ļoti inšīgi mūk no mentiem. Tas varētu būt labs video, ko mēs redzam sadarbībā ar Latvijas valsts policiju uztaisīt video, kurā mēs... Mēžpilu sadarbībā. Mēžpilu un policija. Mums liek iepūst, mēs dzējam, un liek iepūst, tad mēs sākam mukt. Kāds ir savu mašīnu? Nē, viss vienā mašīnā, jā? Viss vienā, tā kādā mazāk klonu mašīnā. Man vienkārši trīs rāni katrs vienreiz mēģina. Katrs pie stūras, jā. Nu, nē, ar kājām, vai nu, nevajag alkohola reģionā. Vai... Man vajag, lai kāds blaks, lai balanšēšu blaks, man ir baltās tiesības. Tev man blaks jāsēž pēc mūkna mentiem. Labi. Varam tā sarīkot. Bija Twitterī tagad ielicis kaut kāds viens puikas. Nē, tas bija, viņš kaut kas citur bija ielicis, bet Twitterī bija pārmērts. Raidis viņu sauca. Nē, nē. Viņš ar savu Audi baigā ātri brauca un iebrauca tīnūžos uz 240, jā, un tur knap tik cauri, tur tā kā bremzē, beigās ir kūpēji. Tās nabaga bremzes viņam. Nabadziņš. Viņš bija baigi satrkojies. Nu, pilnīgi vaiprātīgi tie cilvēki. Bet 240 jau esmu pa daudz. Pa 240. Es konkrēti sēdināt ārā un nošaut ziedz pa tādu gājienu. Kaut kas ierakstīja Twitterī par to, ka tā kā, nu, tādi cilvēki jāpieņem, ka tas kā slepkavības mēģinājums. Jā. Tā kā jātiecās uz to, kā uz slepkavības mēģinājumu. Tas ir pa daudz dūlam būt. Te pa daudz bīzi palaid vaļā. Tas jā. Jā. Tā kā tik ātri nebrauciet. Var bišķi ātrāk varbūt kādreiz. Ja baigi jāsteidzās. Var uz 300, jā, bet 240 konkrēti gan nav. Tas ļoti nesmuks skaitlis. Ļoti nesmuks cipars, jā. Jā. Vēc vēlna 420. Badīgi atkal uzpeldēju Twitter. Tā pati sieviete, kas ik laikam pukskņēja skaļi mājās. A tā māja, kurai viss nepatīk? Un atkal viņa bet tajā video ķibakam... Es apskaužu viņas vīri, ja kāds kaut kad tāds būs. Bet es domāju, bet cik viņa nakoja dzīvokļa, kad viens bija pie arēnas, kas ļoti skaļši, tagad pie Grīziņa kalnieka, kaut 5 dzīvokļi. Viss, nē, nu tagad arī pa citiem cilvēkiem iestājās, tāpēc, ka, nu, lai visi netiek, o, tā ir tikai viena cilvēka problēma, un tad viņi parāda, redz, citiem arī ir tāda problēma. Bet video bija smieklis, jo viņi tikai filmē no dzīvokļa, tad tā kā loks ciet, un tev ir kā klusums, un kad tu atājies vaļā loku, tev, nu, šausmīgi skaļa. Man likās, tā ir bļaģi reklāma tiem logiem, jo tev bija tā kā nulla skaņas un bestēsīt. Nu, bļaģi netais vaļā to logu, tā kā viņi spēlē. Bet, nu, vasarā nevajag patika, smirdēt tik ļoti. Man patika to, ka tur tagad Rīgas domāja bija kaut kāds, nu, baigā lemšana par geto games, vai viņiem dot naudu, vai viņiem turpināt būt tur Grīziņa kalnā. Un viņiem plāno tagad nākamajos gados kaut ko, ka viņas pie centrāla tirgus liks. Nu, tur ir vieta, kur viņi var skaļi uzvesties, un tur ir tā kā, kā kaut kas bija raksturojis, episka vieta, laikam tajā domas sēdēs bija kaut kāda referenca to, ka episka vieta tur pie centrāla tirgus. Nu, zini, kas kādreiz centrāla tirgu bija? Geto. Centrāla tirgus bija īstais geto. Tā kā kopumā ļoti piemērot vieta. Apakai pie saknēm. Kad tu gribi aizstumt geto prom, tad
Kur vēl bija geto, bija kaut kādās vietās Latvijā? Jā, Vācijā, man liekas, bija viens. Es domāju, latvietieši. Moška izdzīvoja kaut kādā bijušajā geto. Nu, Salaspils geto bija, ne? Kaut, ne, ne Rīgas, tur memoriāls ir kaut kāds. Ne, Rīgas geto bija pie Dāles teātra, ne? Nē, Rīgas geto bija tur pie... Tikai viens bija? Nu, es nezinu, jāpaskatās. Es... Mums vismaz diviem jābūt. Man tā liekas. Discord klausītāji, jūs varat... Ja mums abi daudz tie. Labot mūsu un palīdzēt tie mums cilvēki. Pateikt patiesību, jo jūs dzirdat šo laivā. Ja jūs gribat dzirdēt šo epizodu laivā un iesaistīties epizodes laikā, jums ir tāda iespēja kļūstot par mūsu Patreoniem. Hei! Un tad jūs varat arī tikt Discordā. Jā. Un sūtījus laika zinis, ka mēs pa daudz epizodes esmu uztaisījuši šomēnes jau divas. Viņam nav laiks tik daudz klausīties. Nu, kopā jau, cik mums kaut 75 epizodes. Tas ir diezgan Patreon. Traku. Jā. Jā. Un tas viss tikai pa vienu dolāru mēnesī. Vai vairāk? Tad mēs jums nenosakām, cik mums dot. Mēs paņemsim, cik dosiet. Viss. Izmantosim liederīgi. Kas pieejams, 75 epizodes, kas pieejams tikai Patreonā. Viņas nav nekur nopludināts. Tagad jūs atklausījies bīzi. Tad klausies šito tālāk. Jā. Kamēr dāvas spēja telefons, atgādināsim pārējiem, ka... Da, tu iesiesi, ka tu lāsi par geto, tas viņš kaut kas tur notika. Ko viņi tiem cilvēkiem iesāk to seiti? Tas saka, mums ir vienkārši sporta organizācija. Jā, es domāju. Kā ar vācieši, jo viņi bija par sporta baigi. Nu, jā. Un es vienkārši domāju, ka ā, nu, tie pat tas geto, ka geto ir geto games. Un, ka, nu, nu, jā, tas bija spēle, rotaļas vienkārši. Tas bija rotaļas. Visi sanāk spēlētas un visi iet mājās. Mums vajadzēja pajautāt, teiks, piedalīties Eirovīzijā, cik bija geto tieši Latvijā. Lai, vai viņiem vecās nestāstīja, vai mums bija vēl kāds slēptais geto. Cukurs. Tas ļoti smieklīgs uzvārds, bija kaut kādam, kas nākoja noga. Lielākais nācijas Latvijā cukurs. Cukurs jau arī nogalina cilvēks. Jā. Tāpēc jau tā ir. Uu, tiešām jā. Nu jā, cukurs bija pirmais geto vadītājs, saka, tie labi gan znāk. Viņš bija daudz. Nē. Tie tikai joki. Jā. Ļoti garšīgi vīni izvēl, Kārli Liepiņš. Paldies. Šo raidījumu atbalsta Kārlis Liepiņš, kurš ieradās ar... Mežpils vīnu. Ar 10 gadus vecu vīnu. Tas ir vienkārši... Rosso. Jā, es nezinu, ka tik lēti, jo vienkārši 10 gadu liekas, tad es kaut kas augsts klasi vīns ir. Nē, bet man liekas tiešām smieklīgi, ka tas brīdis, kad tu pateici, ka tas ir tur tā kā 14. Gadu vīns. 15. Gadu vīns, un tāds, nu tie jau kaut 3-4 gadus, un tāds kā, lai viņš saka 9 gadu, un tāds, plē, pareizi. Tāpat kā tie, kas laiks pagājis. 2000. Gadā piedzimuši, nu tiem jau cik tagad 12 gadi? Jā. Tas ir laiks skrien vienkārši pagājis. Nu, tāpēc, ka tas Covid laiks vienkārši tev izņemā. Tas jau ir izņēma tārā, tas jau nebija nekāds laiks. Tas jau neskaitās, tas būtu īstenībā jāatskaita atpakaļ. Mēs varētu sākt skaitīt. Kā, jā, tas prikals ir jēzi jau sen novecojis. Tā kā koncepts, skaitam laiku no Covid. Šis ir otrais gads, principā, jā. Jā. Un tā mēs pie reizes varam ieviest to 13 mēnešu 13 gadu. Mēnešu, par kuru tu baigi fano. Es ļoti fanoju. Es īstenībā, ko tik sakot, es nu, diezgan bieži par to iedomāju, cik tas būtu ērti un cik tas būtu krūti. Un tad es tā, turpinu par to domāt, cik tas būtu neiespējami ieviest. Bet, Jā, mēs jau to visu izrunājam 5 reizes. Es zinu. Kas bija tas nosaukums mēnesim, jau aizmirst, bet bija baigi labais. Diņķis kā gads. Jā, nu, un, bet tu teici par horoskopiem, ka tā kā astroloģijā vajadzētu... 13 zīmi. Bet viņiem ir 13 zīmes īstenībā astroloģijā, godīgi sakot. Es kaut kā tiktu, kā man rādies, es jau, ir 13. Neskaties tiktoku dāvi labāk. Neskaties tiktoku? Nē, tur no, visi danco un stāsta to melus par astroloģiju. Acīm redzot, jā. Bet tā, nu, ASV grib nobanot tiktoku, plāno banot. Tāpēc jau tā ir. Nu, žēl. Visi, bet mēs tādā ziņā, ja ASV nobanos TikToku, mums ir milzīga tūrismu iespēja. Es domāju, ka... Vienkārši atvērts, tā kā, nu, amerikāņiem sākt pārdot trīpus uz Latviju, kur tu var TikToku skatīties. Tu atbrauc uz Latviju. Ar Baltikā, tu jau vai pieslēgties TikTokiem, un tu visu ceļu skatīties. Jā. Un tad tev Latvijā, tu, piemēram, tu tiešām dzīvokļos, kad tu paņem Airbnb, tur uzreiz jau ir... Bezmaksas TikToks. Bezmaksas TikToks, tev vairākas ierītes jau ar TikToku ielādētu iekšā ir, kur tu var, nu, vairākas uzreiz jau, ja tu tā kā atbrauc. Un tev nav jāiet ārā nekur, tu var tā kā... Es domāju, te, kad ASV ieraudzīs Pīpārs LV recepts, kur visur ir majonēzi, nu, un banos arī Instagram. Viņš taisa laika, viņš kaut divas Big Macs, frī kartupēļas, nuggets, un vienkārši satina kopā, tas ir gaspētie, nu, pēc tas nav jaunākais, kas redzēja, bija
tā kā tāda medus koka, bet tur ar majonēzi. Nu, tieši ar ķipa majonēzi. Es tev parādīšu, es tev tūlīt pat parādīšu, lai tur redz. Tā kā sēd medus koka, es domāju, kāpēc nav neesi iedomājis majonēzi pielikšu mēdienu? Jā. Nē, tā ir sāļā koka uztaisīt. Nu, tā ir. Tas būtu kā pīrāks, ķipa. Napoleons to bišķi. Nu, bļa, olas vēl, tas olas, nahu, tik, ne, kas tas tāds? Pat viņi būtu labi, vienkārši viņi vizuāli vienkārši. Tad medus koka tām olas. Nu, ar majonēzes rekuļuču. Paskaties. Ne? Tu smuki, ne? Nu, daudz majonēzes skatījās. Vēl kaut kad ēst dzīvē vispār. Es vairs nekad negribu neko ēst. Viss. Tā arī mēs tiksim vaļā no visiem soctīkliem šitām. Nu, vispār redzētu nobinot visus soctīklus. Jā. Un atstāt tikai, tikai podcastu. Tikai avīzi. Un tad mums būtu laiki jātaisa. Nu, cik daudz mums podcastu jātaisa, ja soctīkli vairs nebūtu. Jā, jo viss varētu iesūtīt savas ziņas, tā kā šeit žurnālā mana laba spicā. Fanoju par grupu HIM. Tas bija tu, kas esi. Protams, kurš tad cits. Jā, bet, bet trakums tiem soctīkliem. Jā, Dāvi, tas gan. Ko tik tur nedara cilvēki? Interesanti bija, nu, lasīju vienu grāmatu. Mm-hmm. Un par soctīkliem tur bija vienkārši, tur bija pa Putinu un pa Krieviju un par Krievijas visādiem instrumentiem hibrīdkarā. Bet tas, kas vienkārši bija interesanti, ka, nu, kā Putins, kad nāca pie varas, viņš paņēma visas mēdijas un viņš domāja, tā viņš ir kontrolēt varu, jo tad viņš bija audzis ne internetu laikmetā un nepieņēma internetu kā lielu spēku. Tad, kad notika visi tie 11. Gada to austrumu protestu, Arab Spring, kas ir, Arab Spring Break. Jā, Spring Break. Kur Gaddafi nogalināja, un, ka viņš skatījās to Gaddafi nogalināšanas video miljonas reizes, un bija nenormālā stresā, un viņam likās crazy, un viņam likās bāsties soctīkli. Nu, jo viss tas sākās no tā, ka viņi Twitterī taisīja un Facebookā taisīja grupas, un tā sāk protestēt. Un tad viņš sabijās ļoti no sociālajiem tīkliem, un domāja, bet tas ir dirsā, tagad man viss man plāns apasīt sociālo tīklu. Un beigās viņš sāk karu caur soctīkliem. Viņš saprata, viņš ilgi padomāja, satraucās, un tad viņš izdomāja, ka tā ir jāuzbrūkas ar soctīkliem. Un viņš taisa visus tos botus. Tagad pats mājās, laik sēž tie botus. Taisa tos botus, raksta visus tos komentārus un sēd sabiedrības no iekšienes. Kādi jēga uzbrukt no ārienes? Ja tu vari saēst viņus no iekšienes. Viņam bija ļoti šeit taktika. Ja nemēram to kūku ēst arī no āras, tā kā tur viss sūda, viss, bet viss labāk iekšē. Tagad esotīt piparu vienkārši pie Putina un viss būtu atrisināts. Viņam jau nav vairs Putinam šepa vairs, vairs nav. Oh. Tā kā viņam, viņam vajag jaunu tieši. Kas jā. Viņam tā ir saēst? Viņam... no, bet ziņš. Tā jau viss kā mēs, ne? Jā. Viņam bija ļoti smilīga taktika. Es īstenībā nostrādāju tajā 11. Gadā, ka visas protestē pret Putinu bija tikai uz lielākie protesti. Un viņš jau ķipa, visi, kas protestē, jo ķipa LGBT. Viņi tā, es neesmu. Viņš viss, okei. Jūs visi esat geji. Es neesmu gejs. Burtiski tas ir tā kā visklasiskākais uzbrauciens. Trešās klases. Tu esi gejs. Es neesmu gejs, pierādi. Mums neieši protestēt. Jā, un jūs Grievijā tā kā sāk mēdījo stāstīt, ka tu visi, kas iet protestiem, ir geji atbalstītāji cilvēkiem. Man redzēs tie protestā, ko viņi padomās. Jā, man čomis skatās. O, vēl tos ziņās ieliks, tur filmēs un rādīs tos cilvēks. Huj, pretīgi. Latvijā gan viss skrien un priecājās uz tiem protestiem. Jā. Kāds jūs domas par vēlēšanām? Kas bija tikko? Super. Vai jūs esat šokāti? Par rezultātiem? Nenormāli. Nu, liels pārsteigums. Tu esat citienu epizodē teicis, ka Putins varētu uzvarēt. Kā tu uzminēji? Es uzliku tieši naudu, ka viņš zaudēs. Es visu savu naudu uzliku, ka viņš zaudēs. Man liekas, bija laba boda 1-5. Mm. Man ļoti man patika visu laiku panorāmā bija sižet par vēlēšanām. Viņas laiku tā saucamajām vēlēšanām. Nu, visur nevienā brīdī netika sauc Krievijas prezidenta vēlēšanas, bet Krievijas prezidenta tā saucamās vēlēšanas. Un tā kā visur pēdiņās rakstīts vēlēšanas. A, kā zini kaut vienu, kas bija vēl pa kandidātiem? Es neesmu vispār. Neviens nezinu. Tad, kad kaut kas prasīja, bija kaut kas sižets, kur viņi prasīja, par ko jūs balsosiet, man bija tāds, ir kāds cits arī, par ko balsot? Vai tur ir tā kā, tur vienkārši, vai ir tā kā, es, nu, par Putinu vai kas ar tev, Putinu? Ar ko varēja? Par Baidenu varēja balsot, nezinu, par Trumpu. Es zinu, par Tatjanu Ždanoku. Tas, kas bija aiz viņa, kas bija tāpat viņa čomis, bija Čālis milzīgi pieeja, bet es nezinu, kā viņa sauc. Viņam bija tikai sēbi, ko pūs bija, no sēdes bija pieeja. Nu. Nu, labi. Kaut ko es gribēju teikt, un es pilnībā aizmirsu visu, par ko mums būtu jāparunājas. Protams, ka tu aizmirsi. Tu vienmēr aizmirsi. Ilgi nav bijuši pedofili Latvijā.
Ilgi nav bijis nekāds pedofilijas skandals. Jā, ja? Nu, neesmu redzējis neko pa mūzikas skolām pēdējā laikā. Tas jā, bet tas jau bija pilnvedīgs. Tā nav pedofilija. Nu, bet domāju, nu, tas ir vienkārši tā jūsība. Basketbola treneris. Tas jau bija sen. No, tas neskaidrs. Tas bija pirms pagājušajā gadā. Nu, vesels gads bez pedofiliem. Gads bez pedofiliem. Tas kā jaunais albums, kam tur bija gads bez internetiem, tagad gads bez pedofiliem. Gads bez pedofilijas, jā. Tas, ja man ievēlās saimā, es teiktu, tas būtu tavs solījums, jā? Gadu nebūs pedofili. Gads bez pedofiliem. Tad trīs pārējos gadus, es ticamāk, dubultā, bet nu gadu bez. Vismaz 5 gadu plāns. Likvidēt pedofīliju. Kur viņus nauš, ko viņi gaida, varbūt kaut kādas sacelšanās būs lielu? Pulsējās un plāno savu nākamo. Jā. Klusums mums vētras, tas varbūt ir. Tad mums būs vienkārši katru nedēļu jauns pedofīlu skandāls. Super. Mm. Bet gan, ka pedofīlam ir kaut kādi savi Telegram čatiņi, kuros viņi... Es domāju, ka nē. Domāju, ka viņi tikai slēpjās. Tāds lone wolf viņi... Jā. Nā, jā. Tev ļoti grūti, ka tu jau tev patīk tāds šitākam 9 gadu tas, nē? So, fuck. Jā, tu jau gan tu domās, ka esmu stulbs tagad. Viņi tikai kalnieši, ja viņi satiek, kāds viens par tiem vienam jāmirst, tas ticamāk. Jā, nu viņi jau paši arī sev negrib īsti līdz galam atzīt, viņiem būtu grūti pateikt skaļi, nu tā kā, un patīk drāst mazus puikas. Jā, viņi jau savu galvu attaisnē. Šito mēs izgriezīsim ārā, ko daudz pateicu, un ieliksim paši katras epizodes sākumā. Ā, kā poga, jā. Jā. Vot. Jūs labāk būtu pedofili vai pedofili super? Nu, bļoti to! Izvēlēts. Vai tu biji upuris, ka tu biji maziņš? Vai tu esi tagad kā tagad? Nē, nu, es pedofils. Varbūt tagad pedofilijas upuris, jā? Nē. Un es varu izvēlēties ar kādu dzimumu, vai ne? Tu uzaugi, tev bija 7 gadi, tu biji pedofilijas upuris. Un tagad jau, tu dzīvo. Nu, bet es jau es nevaru izmainīt. Bet bieži vien jau tie ir abi. Diezgan daudz gadījumos tas ir abi. Tā kā viens no otra izvēlēts. Slikts blaks efekts. Jā. Ja šo nu bļa man izvēroju. Tāpēc. Kas jau būtu vēl šausmīgākais? Bļa, es tagad izvēroju. Vēl sliktāk. Bet nu ir cilvēkam vienkārši. Pasaule sagādājas tik daudz sāpes, ka viņi grib visu, ko viņi grib radīt, ir vēl. Vainosim pasauli pie tā visu, jā. Pasaule ļoti vainīga pie kaut kā. Ja nevis pie cik daudz kā pasaule. Varētu teikt, pasaule ir vainīga pie nav. Visa. Jā. Pie visa, kas ir noticis ar mums. Tad es iedomājos, kas ir darīts ar Raita Gobiņa jakām, ja viņš tagad atgriebi atriebjās. Kas viņam kaut ko nodarīja? Ja mamma vienkārši tirgu negribēja bērnībā pirkt, viņš gribēja ļoti ādas jāku, un mamma teica, nu nē, šito. Un teica, neļauj dročīt, jā. Jā, un viņam vienkārši neļauj, un viņam palika ļoti, ļoti spilgt, spilgt. Ļoti spilgta, jā. A, ko viņš ikdienā nodarbojas? Es to varu pacēju parādīt ar šo video. Nezinu, tā kā hauna emstrādā būtu viņam piestāvēt. Es nezinu, tiešām. Kaut kā viņam jāstrādā. Kaut kā viņš pelnā. Gan jau. Varbūt viņam, es domāju, ka OnlyFans, ja viņš varētu dabūt kaut kādu ļoti nišas auditoriju. Nu, vismaz trīs cilvēks viņš dabūtu. Jā, trīs viņš dabūtu, jā. Ja no visā pasaulē viņš jau nav vienīgais, kuram patīk tādas lietas. Jā. Un viņam patīk tomēr taisīt arī saturu un viģikas, un viņš viņu to tur varētu likt. Ir influencers. Viņam jau nevajadzētu daudz nopelnīt. Jo, tomēr, mērķis jau nav kļūt bagāti. Mērķis ir pelnīt iztikai no tā, kas, ko tu mīli. Bet Raids Gobiņš un Roberts Gobzems, tie ir divi cilvēki, ne? Jā. Un man saka Juki, viņš domāja, ka jau tas slimojas. Kas ir Roberts Gobzems, nezinu, bet Gobziņš, jā. Gobziņš. Jā, tie dažādi. Es domāju, kāpēc viņš nav kancelots par šīm lietām, par tiem video, ko viņš postā. Kas viņš bija mūzijas? Viņš bija par to govu dziedāju. Par govu dziedāju. Tu uzskati, tu kā hip-hop kultūras pārstāvs uzskati viņu par hip-hoperi? Nu šobrīd noteikti nē. Nē, šobrīd nē, bet nē, nu viņš tā kā ir stulps. Ā, jā. Viņš jau daudz, nu, daudz tur par nepareizajiem sludināja viņš un viņa dzīvesbiedrene. Kuriem nepareizajiem? Tikai Dimitēs tādā, jā? Jā, tādā līmenī tur jau vajag. Uz to pusi aizgāja, jā? Jā, jā, viss Latvijā slikti, vakcīnas ļoti slikti, viss tas līmenis jau tur aizgāja. Bet tā sākotnēji viņš bija ļoti labs humora mūzikas, rap, hip-hop mūzikas. Viens no aizsācējiem Latvijā jau pirmie albumi 90. Gados bija ļoti, ļoti labi. Jā. Tiešām. Ļoti tā kā viņš tikai translators tāda tika taisīt. Tas ir, nu tāds hip-hop sēdas smadzenes, jā, ar laiku. Tā tas ir. Domāju, arī sakos, viņam līdzīgi darīs Ansis, Edavārdi, Skustelis, tieši to pašu darīs. Tas vienkārši tā ir lērna slimība. Tas jā. Ir, un jā, kāds jau tā kā, no tagad mīlētiem latviešu māksliniekiem? Tā kā Ants un tam līdzīgai. Kāds viņiem nojūksies? Būs nākamais Dimitris. Jā, uz ko mēs liekam? Es domāju, Ants, nē, bet kas ir kaut kāds? Steps. Es lieku stepu. Šādi mēģi būtu tāds citādāks. Nu, tagad nebija pēc kādiem 20 gadiem. Viņš šādās bļēja īstenībā.
Es domāju, ka Nikolais Puzikovs varētu mierīgi. Šumens, tas ir tev. Olga Rejecka varētu kļūt par kaut kādu trako, jā, viņa varētu būt mierīgi. Tā kā. Lienu Šomas jau, nu, būsim godīgi, jau tur ir. Es negaus laiku par Lienu Šomas nevēlas teikt. Man rīt viņa jāsteika. Kārlim būs randiņš, na, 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 na. Es domāju, ka uz šīs patikamās mums mēs paņemsim nelielu pauzi. Mēs esam tieši pusstundā. Mēs esam atpakaļ. Es īstenībā esmu kopumā diezgan pārsteigts, ka šo 5 gadu laikā mēs nekad neesam aplējuši un sabojājuši kādu tehniku. Es, protams, negribu džinksot. Mēs aplējām, kaut kas pagājām, liekas, balanšu aplēja vienu un es aplēju vienu galvu. Nē, galdu, es esmu izgāzis. Nē, uz galdu mums ir kaut kas nokritis. Es atceros, ka pirmās epizodes, ko mēs rakstījām, mums bija vecajā, nu, vēl vecajā studijā. Bija tas diezgan mazs galds tāds. Uz viņa stāvēja arī mans dators, tur bija tā pults, visi tie mikrofoni. Līķi visi, un mēs, ko mēs tur... Mēs nu, vienmēr jau bija pilnas glāzes ar aliem un viss kaut kas, ko mēs tur sēdējām un dzērām jau no pirmās epizodes. Agrāk mēs visu laiku dzērām epizodēs. Jā, mēs esam diezgan daudz mazāk lietējām alkohola epizodes. Mēs panelietojam praktiski. Šitā ir kaut kāds izvirtība, ko mēs tagad darām. Šis ir tāds pat izņēmums pēdējā laikā, jā. Agrāk mums nebija ko parunāt, ja mēs bijām skaidrā. Mēs viņam mazo piekdienu. Jā. Jā, un es tieši nodomāju pēc pirmā epizodēm, ka jā, nu, ir jārēķina vienkārši budžetā, ka tu, nu, tā kā, kaut kāds tas procents, ka tev jāatjauno visu laiku tehniku, bet mums nav nekas tāds. Ir tīpaši, jo no bieži tā kā apgāšu kaut ko es salaužu netīšām. Un ķipā, kaut 170 epizodes vai 5-200 epizodēm. Kopā ar Patreon epizodēm ir noteikti. Un mēs gan neesam apgāsuši, huj, aplējuši tehniku. Nice. Mums būtu vidēji kaut kādā... Maksimums divas dienas, divas epizodes un kaut kas bija sapisīs. Mums būtu jābūt vidēji, tā kā pēc 180 epizodēm 2,2 mikseri aplieti. Mums ir nulli, tā kā mums māks veicās. Jā, nu tas nozīmē, ka mums ir melā strīpa drīz nāks. Tā kā, melā strīpa nāks. Nāks būs kaut viena nedēļa, ka mēs divas apgāzīsim, divas sevi, ja pat šito un momentāli jauno, ko tu atnesīsi. Yeah. Tad mēs būsim tā kā noķērši savu expected value. Nu, tāpēc ir jāizbaut tie brīži, kad tur going high, mēs vienkārši šobrīd esam. Dīvaši, ja man stāv tagad šeit, pie labās plaukstas, un ķipā ies pabaks, viņi gāžās tieši uz vinkse. Tā kā, jā, nevis, es domāju, liekam tās glāzes tā, lai maksimāli ir liela iespēja. Saskandinām. Atceļam glāzes. Bet tā riktīgi stipri, vai ne? Tā kā špecīgā. Tā kā nāk lieldienas, mēs nevis rolām sirdamies, bet glāzēm pilnām ar vināru. Tas ir ļoti labs video. Zinu to video, slikt, ka tu bija slikta lieta, ko pateikt. Ka tev divi vācieši vēži. Un tā, davai, vienkārši saskaldina. Un abiem izšķīt glāzes. Oh. Šis visvienkāršākais video pasaulē. Bet jā. Būs labs miks tajā brīdī, kad tas notiks nākamajā epizodē. Es varēs samiksēt divas gabalas, ka, oh, jā, cik mums ilgi nav bijuši. Jā, labs video sanāk, labs TikTok viņš. Cilvēkam liekas, ka tas fake ir. Es domāju, tas ir, bet viņiem bija tikai vecais, viņi tūlīt beigs mainīt zonu. Jā, es tikai čistis vienkārši mainīt pulti un izdomāt šito. Kā viral video uztaisīt. Nāk lieldienas, kā jūs lols krāsos ir labāk pastāstīt. Ā, jā, lieldienas. Viņš būs augšām cēlēs. Viņš būs. Lai slavēts. Viņš novāks katru, kā jau katru gadu. Slavēts, lai slavēts. Tu nekpļēji naudu. Nē, nu kaut kādā ziņā. Mums vajadzēja vienu skaņu. Esmu piecēlies, man dzimis. Mums vajadzēja tā, lai balansētu. Nu, ko no priekvēs, vienkārši ilgi tiekšā. Bija, bet viņa jau runā par vienu, viņa jau slavē tieši domi no pašu dienu. Domi jau tā pati. Viņa saskan, viņa nav nekās domstartības. Nekad bijuši. Nē, es nesaku, ka tur nav domstartības. Bet, kā mums sakās, Jēzus bija divi dēls vai viens no viņa praviešiem tikai? Ir atsevišķi podkasti konkrēti par šo tēmu, esmu skatījušies. Bet atceries, kā tas Čalis, tas Glekšs, kā viņš sauc, Glekšs podkasts, viņš to Čalis ēš. Tas Čalis bija klausies bijis un ķipa stāstīja kaut joku, viņš ķipa stāstīja tam Glekšam. Viņš jau sāk, ķipa mīteis par Dievu, ķipa, ka Dievs būtu pa jaunu, būtu jauna likuma. Viņš tika atsāst joku un viens atskatīja, ja tu atsāst joku, viņš nav tik smieklīgs, un otrs atskatām Glekšam vispār nelikā smieklība, viņa iegādēs par tādu tēmu. Viņš skatās, bija kaut kāds tā kā ilgāk nekā tas gabals, ko viņi ielika no epizodes, stāstīja par to tā kā par bizi. Bija disklēmers, ka viņi neatbalsta visas lietas, kuras mēs sākam, atbalsta visu lietas, kuras mēs darām. Jā, o, to es nevienu. Viņa tā kārtība piekodināja, mēs šito vispār neklausāmies, bet mēs klausāmies un mēs dzirdējām. Bet ir žēl, ka es nevienu, kāda epizodē bija. Es visu ļoti labi atceros, es parādīšu kaut ko. Bet tas viņa čoms, tā, nu, ka viņš pakluso, klausās, viņam tagad patīk pakluso, viņš jau soķi bāv. Vai ne? Mēs neesam tāds tik antidievisks podcasts, ka kristieši nevēlas. Mums biežāk jāpasaka kaut ko pa sātanu, es domāju. Kristieši nevēlas klausīties, mums var klausīties pilnīgi. Mēs esam kristieši, es teikšu lielākais kristiešu podcasts Latvijā, būsim godīgi. Nu, mēs, nu, dieviņu mēs pieminam. Jā, nu, kad, pasakam paldies Dievam, ka mums ir ko dzert un ēst. Mēs sākam epizodu ar lūkšanu, mēs vienkārši to neierakstam. Tu nospiedis par galveno pogu sādamakam epizodes?
Tur runāja par lūkšanu. Jā. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Jaunais un Nepāls, kam Krievijas solīja, vienkārši jums ofisā jāsēž. Ko jūs darīsiet, ka karš sāksies Latvijā? Nu, šodien taksis viņa stāstīja, ka viņa ceļ Rail Baltic, lai vēst karavīrus uz Latviju. Nevis vilcienis man tošanā. Bet ir mūsdienās. Nav vieglāk jāatlidot. Lidot sarežģīt. Nu, bet tu diezgan tamāk, tieši uzdevi jautājumu, kad sāksies, nevis jāsāksies. Jā. Tu esi diezgan droši, ka šeit būs karš. Nē, tā es nesaku. Es domāju, ka nu, tā kā... Jo, es ievēroju tā, tu parasti neteiktu, kad. Es piekopju domu gājienu, gatavojies karam, lai būtu miers. Ko tu iesāk dāļģi, bet tu ienāk, teiksim, uz lielais austrumu kaimiņš Latvijā, un tad dažas nošāk, tāpēc... viņi ir apcieti, viņi tad dāļģi, bet tu esi talantīgs savā jomā, tu būsi producents Solovjo šovam. Vai mēs izskatīsim tavu lietu, paklausīsimies savus podcastus, ko tas teiks? Es noteikti nevarētu darīt, to es varu droši publicēt. Otra versija, ka tevi nošāk. Jā. Kā ģēga tu nošauj, kā tu palīdzies Latvijā, ja tu esi nošauts? Jā. Ja tu esi Solovjo producents, tu jau izdzīvot un pēc tam kaut ko tā kā... Nē, nu. Tad tu, tu vēlētos būt? Nē, es varbūt varētu. Tad tu gribi būt Solovjo producents. Solovjo producents. Nē, es varētu iefiltrēties no iekšas un mēģināt. Tāpat tās kā Putins ar sociālajiem tīkliem grib saiest sabiedrību no iekšas, tāpat tās es varētu to vietu. No sākuma, jā, bet tev iedot jau labu algu un savu ofisu. Pirmkārt, lai viņiem traucētu, un otrkārt sadarbotos ar savu sekretāru. Slēptiņiem latviešiem, lai es nodotu informāciju tālāk. Tā ņuhu sekretāri. Tiešām, labi, bet nu izmaināšu mobiļā. Šis miks labs sanāsi, bet ko jaunas idejas izdomāt, tās bļēmi, bet tev vajag izpausties kaut kur tāds. Tu netiešām uzstājas daudz labāk to šau. Jā, bet visiem tiem, kas grib iesaistīties karā, bet negrib iet karot, man ir vienkārši ļoti labi ideja, no. Manuprāt, ko visiem vienkārši vajadzētu sākt darīt. No. Tā kā Ukrainā karā, nu, tā kā top lieta, ar ko viņi karo, ir droni, tad vienkārši cilvēkiem vajag sākt mācīties taisīt savus dronus, jo tad viņi varēs būt tie, kas palīdz taisīt dronus. Tev vajag mācīties 3D printēšanu, tev vajag mācīties tā kā FTP dronu salikšanu, visas tās sistēmas iemācīties. Tas īstenībā nav tik grūti. Un tad tu vari tā kā būt, vai arī labs dronu pilots būt, tu vari būt ļoti noderīgs, neejot šaut tā kā tieši karu laukā. Nu, labi, droniem tev jābūt diezgan tuvu, lai viņi vadītu. Viņam zin, ko vajadzēja, bet Ukraiņiem izdomāja, ka tu samaksā, teiksim, 2000 noziedumu. Un tev ļauj pieslēgties ar savu pulti viņa vienam dronam, kas maksā kaut 50 dolāri. Un to ķipā paceldies un lidināt un ķipā mēģināt ķipā trāpīt kaut kā tankā. Tā vienkārši tuvu jābūt, lai tu varētu nu, normāli viņu vadīt. Nu, tu atradu uz Ļivu ar vilcienu vai uz Kijevu. Tur nekas nenotiek. Nē, tev jābūt kilometru rādījums. Nu, tu izdomā tālāk, lielāk pulti. Salēs divas pultis kopā, tad tālāk iet. Bet tā vienkārši no mājā. Liels pings, bet nu jā, kopumā jau nu, tā kā varētu darīt. Nu, pat ja viņiem ķipā nesnāks, viņš tos dabūs 20 tūkstoši. Ķipā viņš jau vienu dronu papis, minus 50 dolāri. Nē, bet tā būtu īstenībā čista lieta, ko daudz bagāti cilvēki gribētu izdarīt. Jā. Jo tu varētu īstenībā, labi, viņiem tiešām būtu laks, bet varētu uztaisīt tādu, ka pietiekami tuvu tu attālināt varu vadīt to dronu. Un tev vienkārši, tā kā viņi palaiž vienu dronu par ziedojumu, ka tu vari vienkārši lidot virsū. Nu, tā kā, tas ticamāk to nošaut krievi, jo tu nemācāt pielīst, bet katrā gadījumā tu bišķiņ piedalītos karā un tu būtu noziedojis naudu. Labi, šis tomēr nav militārais podcasts, nu, nomainījuši tēmu, citādi man baigi negribas par karu domāt. Un mēs esam pienākuši pie rubrikas Aklonas radio. Aklonā varētu īstenībā būt vienu no pirmiem karas. Aklona varētu būt, Aklona diezgan stabila būs, ja būs, protams. Un tad mēs nonākuši. Mums vajag dabūt Aglonu savā, lai viņi paliek latviskāk. Mums vajag geji praidu uztaisīt Aglonā. Jā! Tad viņi atnāk uz latviešu pusi vairāk. Tad mākslinieks sauc Mazais Gēls un Brūnais Villijs. No, tas un viņi nāk lai ar dziesmu Sunim nebāzu. Klausies. Tu arī izklausās potenciāls. Jā. Klausamies uzmanīgi. Nu, es esmu pieslēdzies par, bet kāpēc nekas neskan. Tu esi pieslēdzies. Es esmu pagriezis skaļumu. Vai tu esi izvēlējies Bluetooth kā output device savā telefonā? Suni nebāz, bāz manī vīrs, suni nebāz. Nu, mēs varam pārslēgt vēlreiz pieslēdzies. Tāpēc izmetīšu ārā. Un pamēģinu tagad vēl vienreiz pieslēgties. Nu, labi, bet man pēdējā laikā diezgan bieži Aglons radio tomēr sanāk tā, ka tās ir pārāk kaut kādas labas dziesmas. Ka es
vairs cenšos nespriecāties. Pirms es dzirdu šos labos nosaukumus, jo bieži vien tie ir tā kā cilvēki, kas labi prikoli, es domāju, tāpēc nosaukums smieklīgi. Nē, vai pat nedod Dievs bīzi klausās to, jo mums atskaņos, jau kā joka, ja viņas miesies. Jā, daudz iesot paši sevi. Tā, nu, varbūt varam tagad mēģināt? Nu, tagad es esmu tev pieslēdzis. Ir pilns skaļums? Kas atkal nav, bļieģi? Ko mēs atkal daram nepareizi? Ko tu dari nepareizi? Es daru visu pareizi. Tik uzliks labi uzliksim Spotify. Moš, ka esam automāts pieslēdzies. Nē, nē, tu ir Viktors Cojis ir pieslēdzies. Viktors Cojis. Tā sauc man telefonu, jā. Ah, jā? Jā. Bet labi, runāju par savām lietām. Kas sakā ir ar to? Man vienreiz ļoti dīvaina lieta notiko. Es tagad nezināju, ka cilvēki dara tā, bet es nezinu, vai tas bija sagadīšanās, vai tas bija partizāna marketinga instruments, bet es sēdēju mājās un man atnāk... Tas ir vienkārši. Jā. Un šis. Un man atnāk uz MacBooku pieprasījums, ka man kaut kāds cits MacBooks grib atsūtīt kaut ko AirDropā. Un es netīšanu akceptēju, jo es negribēju akceptēt, jo es negribu neko, lai man kaut svešs tā kā uz akceptēju. Un tur bija bilde. Tur bija video, kurā bija promotions kaut kādai lauku mājā, kurā var palikt brīvdienās. Tā kā vasarā. To kaimiņos kāds atsūtīja? Atzīmi redzot kaimiņos, bet es pieņemu, ka varbūt vienkārši, tāpēc, ka mums bija līdzīgi nosaukumi, jo viņš saucās tāpat, nu, tā kā, tad, ka varbūt cilvēks sajauc un uzspied uz nepareizā sūtot. Vai arī tiešām kāds mēģināja kā marketinga instrumentu. Čo būsim pie tavām mājām piemērot? Jā, bet tu varētu kafēnīca aiziet, tu esi kofīnā, tu varētu vienkārši AirDropā visiem sūtīt tā kā augots grāmatviešu pakalpojums, piemēram. Vai, ka tu mīzi uz kafijas pupiņām. Bija tas, nu, tā kā joks, ka ķipa līdmašīnā, ka tu lido, tu aizs ķipa AirDropā visiem, yeah. Kas tagad tūli pacelsies, viņi ķipa atais vaļā, un tu ķipa pilots pie saliņu, un ķipa smāja, un ķipa tās, oh, let's go! Un ķipa atais vaļā, tas baļāja. Nu, coji. Cik būtu sojam gadiņš, būtu dzīves bāliņa? Rekur, man, es esmu pieslēdzies, ir connected, bet tagad tu čakal rādi, ka tas slēdzās nost. Mums kā pa savam. Kas tas ir? Brālīgi sadalī. O? Nu, tā ir tagad, ka nekā. Kur ir tas? Pie apakšā. O. Šitas? Jā. Mums vajag vienu epizodi, kad tu sēdi bāliņu uz tā tur, uz tā beņķi, kas tev aiz muguras ir. Jā. Nā, tas man liekas, tāpēc, ka no sauna klodas. Nē, bet tas kā ir? Es jau, Viktors es Cojis. Viktors Cojis. Es nezinu. Viņš jau nostās mašīnu? Jā, viņš jau nostās jau. Jau kuro gadu viņš nostās? Viņš bija bembists? Vai kas bija, kas bija padomu laikā ladists? Ladists. Mašīnas. Viņš pamēģinātu atsūtīt mani, es pamēģināšu pieslēgties. Vai. Viktors Cojis. Ko Viktors Cojis par šo visu situāciju domāt? Nu, viņš bija čečens. Viņš bija čečens? Nē. Ne, bet viņš ir es domāju, ka viņš... O, paļaļi pa man ērvīpis. Kas man iespēja pa kāju? Es mani jums... Akal, tas verkas apakšā kaut ko... Tas nozīmē, lai es... Ka es atkal pa daudz... Kalvis atkal pa daudz baņēm vīnu un pa Viktoru Coju sāk runāt tās iespatās. Nu, pietiek pa to Coju katru epizodu. Jā. O, tie, kas tā, starp citu atgādināsim, ka mūsu Kalvim, kurš bija ciemos, viņam ir izrādes pa visu Latviju. Lūdzu, ejiet, pa visu izrādes, pa visu Latviju aiziet, paskatieties, ir izrādes, pa visu Latviju. Var paskatīties, izrādes, pa visu Latviju tagad ir. Nav bijusi vienai komi dāmai uzstāšanās pa visu Latviju, vai tikai čaļu uzstāšanās? Ka nē. Kas te kaut kas tiešām nav? O, kaut kas notiek. Bet par šoviem runājot, tu tagad baigi aktīvi gatavojies, ticamā, kā Singapūras satīna koncertiem, vai ne? Jebal! Es nezināju, ka tā jāgatavojas, tā kā mēs gatavojamies, tā kā, nu, tas būs lielākais pasākums noteikti manā dzīvē, kas ir bijis, jo izrādās, ka uz pasākumiem vajag visu kaut kādas lietas. Nu, tā ir, tas ir pārsteigums, jā, kopumā. Atmācot, jā. Tagad jūs uzstājaties, cik jūs kaut 5 vai 6 esat? Mēs esam 6 cilvēki. Jums ir katram savs mikrofons vai jūs vien daudz? Jā, jūs vien. Mums ir katram savs tagad. Agrāk varbūt to nebija. Es esmu, nu, sākumā bija viens. Un tagad jūs uzkapājāties, tagad jums katram savs mikrofons. Ja mēs tāpēc sāc savu pānu, tad nākamais tu pašā otra puse zālē, man to fiksi jāatbūt. Bet tā, kopš mēs uztaisījām mūsu pirmo pasākumu palādījumā, palādījums kļūst par daudz stilīgāku vietu. Nu, mē, mūsu tagad, dēļ. Tagad ir, nu, īstenībā notiek tik lieli, daudz tādu lielu šovi, kas ir, kādreiz palādījums likās kā vieta, kurā brauc kaut kādas vidē, zināmas indie grupas spēlēt.
Indiešu, vidēji zināms, indiešu grupas. Indiešu grupas. Tagad ir Ansim lielais šovs bija, citiem zēniem lielais šov koncerts. Viktors Cojs. Deadliftam bija kaut kā tāds liels, nu, uzmanību pievērsuši. 50 cents. Vēl viss kaut kas. Nu, 50 cents bija arēnā gan. 50 cents bija arēnā. Jo, jā, viņš divas nu, arēnās. Donam bija 4 plādījumi vienreiz, pēc kārtas. 4 pēc kārtas. Man jau liekas, ka Ansis ar to savu koncertu, viņš var kā teātri izrādi reizi pusgadā likt, un cilvēki būtu vienkārši turpināt iet un priecāties par tie, kas ir bijuši. Tu vienkārši var tā, o, tagad mums ir rudenī, nu tāpēc kā kaut kāda nu, kabarē šo vai kāda, kur tu vienkārši, tu esi tā, nu, ja tu esi vienreiz bijis šo koncertu, mums... nav tā, ka tev otro reizi būs garlēcīgs. Es domāju, es iepriekšējo biznesa pasākumu arī varētu palielināt vienu kabarē, jā. Īpaši nobeigumu mierīgi. To var atrādīt bērndārzos arī, kā viesas rādas mierīgi. Nu nesan, ne, kaut kas nav, ne, kaut kas nesan. Man liekas, tas tāpēc, ka no SoundCloud. Vai tik nevajag apliet ar vīnu, to viņš savlabojies. Jā, nu izskatās, ka... Viņš būs tiešām jāmēr, tu bijāt iesaucis nakli. Vai tu jūti mentāli, kaut kas neiet? Telefonu un pieliec pie nu, jā, mikrofonu. Nu jā, viņš nav tik sūdīgi kvalitāti. Nu jā, mēs dzirdēsim to līdzies. Kaut kur jau es dzirdēju, man liekas. Jā? Nu varbūt arī, varbūt es kurlsās, kas nebūtu baigies pārstāt. Nē, tas būtu baigi dīvaini, ja tu būtu kurls un tu kaut ko dzirdētu. Tev šī daudz kļūdus pie solo jau nevar būt. Viņam nav, nebūs laika, tu 8 minūtes pisies un nevar savienot. Viņam beļās zvāna nakuja no Frauns. Jā, tas varētu būt. Tas būtu inšķīgs vlogs, jūs uz Frauntu maucat ar solo jau. Kaut kas ir sapisies, mēs kaut nevaram ir šoreiz, sapisies, šoreiz nevaram. Žai bal. Jo visu laiku slēdzās vaļā kaut kas. Kaut kāds vēlns ir iesēdies. Nav lēms un šos. Autoritīs jūs moši, kad neļauj atskaņot. O. No šī dziesma, ko mēs tevi teicām. Viņa ir speciāli tāda. Kērlīgi. Tas ir Jānis Krīvens, burtiski. Tas gan ir Jānis Krīvens. Nē, mošanā. Bet tad, kad sāk skanēt, man bija kaut kas inkūra satņems sākuma vaipas, tā kā... Sliktāk, bet viņš arī skan daudz sliktāk, jo mēs bases nezirdam un visu pārējo. Žēl gan. Jā, šo dziesmu ar telefonu klausīties tagad kaut Dune 2 uz telefonu, ķipā iPhone mazā. Jā, nevar tā izbaudīt. Tik izcila mūzika klausīties, jā. Nevar tā. Tas tā kā vīna no kakliņa, labi vīna no kakliņa. Jā. Tā kā Kārlis tikko parādīja, kā var gan glāzes, gan kakliņa dzert ļoti smuku vīnu. Jā. Nevajag izvēlēties varbūt vienu vai otru dzīvē, dažreiz vajag ņemt abus, tad tev dzīve piedāvā kaut ko, un tad mēs... To nolēma arī Grantiņa kungs, ne? Wow. Mēs netīšām samainījāmies ar šitiem, mēs savu noplēs apakšu. Es aplēšam apakšu. Jo man bezīkās, ka viņš vēlāk dūmas un netīšām aiztaisīt siet. Es savu child lokoju, es prā. Es jau pāli aizslēdzu, jā. Tu pats sev tagad. Pats jau pāli aizslēdzu, ja viņš pieteiktu kakls sāpēs. Un Japānā jauns, tev, jums vīrs patīk, Japānā jauns vīrs, kam ir, ka tev kāklā sāk sāpēt un kaut trešā daļa nomirst no viņa. Viņš ļoti lipīgs. Tas ir jau labi, ka viņš lipīgs. Nē, ka viņš, ka trešā daļa nomirst, ka tik liels no nāves daudzums. Bet nu ne jau tikai Japāņi. Cits cilvēki arī var nomirst. Var, jā. Bet jo vīrus ir nāvējošāks, jo viņš mazāk izplašās. Kurā Telegram kanālā tur aptalās? Kā melnā nāve, kas bija tikai divos ciematos. Tas vienkārši nebija, nu labi, tas, ne, tur ir kaut kāds balanss ar lipīgumu un nāvi, bet ja kaut kas ir ļoti, ļoti nāvīgs, tad tas nevar tālu izplatīties, jo kā nevar pārnest. Pārnest. Tad trešā daļa Japānas numurus mēs vienkārši to vēl nezinām, jā? Tu kāds var pamanīt vizuāli? Nepamanīt, ka tas čalis vairs ofisā nav. Tas gan, jā. Tas gan, jā. Es būtu, man liekas, izdzīvojis melno nāvi. Ķilkus šis nebūtu izdzīvojis, viņš tā kā mīl būt cilvēkos. Es būtu sēdējis mājās kaut ko mācījies lasīt.
Viņš bija tāds balētājs. Viņš bija dīdžejs tajā laikā, Ui. Kad bija melnā nāve. Tā bija tāda balēta. Uzlaiž šito! Bija no piecām dziesmām, kas no valsts tie. Tad viņam, bet tad vajadzētu būt tā, ka tiešām ka pēc melnās nāves daudz ekstrovertu cilvēku gēni nomira, un pasaulē bija vairāk, nu, palika vairāk introverti, jo iespējams pirms melnās nāves vidēji cilvēki bija daudz vairāk ekstroverti, un introverti bija ļoti maza sabiedrības daļa, bet pēc melnās nāves ekstroverti samiru un introverti vairāk izdzīvoja. Un tad, jā, tā būtu ko nūģi un sociopāts, kad viens kaut kāds autis tais kuģus, otrs laicu virsū ieņems, jo tieši pēc melnās nāves viņi visu pasauli kolonizēja. Tā būtu ko autis tikai, nevis tādu autis, bet čilojam, pabalējamies, viņi vairs nav. Esmu tikai mēs, nākuji. Tāpat es jau arī biju ar mācītājiem, ka nu, tā kā katoļu baznīcā viss sāk iet uz grundi pēc melnās nāves, tāpēc, ka kur bija problēma, ja tad, kad cilvēks nomirst, tad mācītājiem jāiet ir tā kā pēdējie vārdi viņam teikt. Un, viņu, un tā kā ļoti daudz mācītāji, kā, nu, procentuāli daudz vairāk mācītāji nomira nekā vidējie cilvēki. Viņiem pēc tam vajadzēja daudz mācītājus, un tad sāk kristies tā kā standarts, kas jau vajadzēja kādreiz mācītājiem vajadzēja būt baigi gudram, viņam vajadzēja lasīt, kas tajā laikā. Tad varēja nemācēt neko, jo. Un tev vajadzēja būt, nu, tā kā, tu izvēlējies labākos no sabiedrības, lai kā mācītājs, un tad vienkārši kritās standarts, jo tie labākie bija mācītāji, un viņi nomira ļoti liela daļa. Un tad sākās pagrimums kaut kādā ziņā arī baznīcā. Tā kā tad, es domāju, ka tāda notikuma tieši. Cerams, ka baznīca augšām celsies vēl trīs vai stiprāk. Jā. Nu, viss iespējas, es domāju, tagad ir AI ienākšana, tur ir tā kā jauna dieva platforma, kur tā kā, kur būvēt, būs AGI uzbūvēts tā kā lielais, gudrais. Ar 3D mācās. Printeriem saprintēsim jaunu Jēzu. Jā. Tas skatīsimies, ko tur, šis var tur, izdarīt. Tur ir viss iespējas viņiem atgūt atpakaļ, jo tagad, jo visi cilvēki, kas ir uzticās zinātnei, uzticētos AI, un tad tu var tā kā būvēt tālāk, tā kā baznīca nākt atpakaļ ar to. Ja, es nevienu, es esmu izprintēt Jēzus. Hitleri izprintējumi precīzi tādu pašu, lai viņš taiga un ļaujuši viņam virsū. Un nolēdz abu saulēm, kas pirmais izkūst, tas bija sliktais. Jā. Vai uz eglis saka, abas divas, Hitlers un Jēzus. Pilnā augumā, ļoti lielā eglē pilsētā. Es biju tik dusmīgs, ka es biju maziņš, un es uzzināju, ka mums bija guldi gāda. Katrā gāda tāda liela, milzīga smuka egla pilsētas laukumā. Un tu neviens nepakārās? Tad iedegšana, ja mēs iedegām eglu. Neviens nepakārās, numur viens. Bet tas, kas nezināja, tas kaut 25 eglas salīmēns kopā. Jā, tā kuldīgā daudz bija, jā, ka viņi taisīja. Es nezinu, vai tas vai bija, kā, būt, vai tas bija visur, vai visur bija. Bet tāpēc, ka vienkārši lielās eglas cirsti ir baigi nu, slikti dabai, jā. Jo tā lielā egla ilgi dzīvojusi, un tad tu viņi nocērt uz vienu pasākumu, tās mazās ātri atauga, un tad var sastādīt daudz mazās, un tādā veidā. Jo, ja tu katru gadu no meža tāda ritīgi liela smuka egla izcirst, cik tās lielās eglas palikt, viņš jau neizaug vienā gadā tik liels. Nē, tā bija tā liela egle. Katru gadu palika pa vienai lielai eglei mazāk kaut kādā brīdī. Tā bija katrs zārsts vienkārši maza egle, kas uznēma, bet tas bija, pa ko vēl man nekoja valdība melo. Viens ar septiem es vienkārši šāk nāk jūtību. Zimtā pilsēta pat vēl. Nu, bija, jā. Viņa netaisīja, mēs iedegsim šīs 20 mazās egles, un tas mums lielā kuldīgas egle. Un jūs zinājāt, tā domas kūts, kas bija pie vairs. Zatlers bija pie vairs. Nē, Zatlers ne, bet Zalāns. Zalāns bija pie vairs. Jūs zinājāt, ka tā bija nav viena egla. Un ļauj man nākuj smaidīt un plaudēt. Viņš tagad sēž priecīgs ar to naudu visu. Viņš daudz nav nopelnījis. Mums atņēma šahklubu kuldīgā. Mums bija šahklubs, tādā ļoti smukā vietā tieši tā kā parka sākumā. Pie vecā tilta. Viņš vienkārši atņēma mūs un izmet uz ielas nabaga šahistus. Ejiet spēlēt tur uz broņas. Viņš bija diezgan ilgi vēl tur šahklubs, kad viņš vēl māju uzbūvēja un taisīja. Tā kā, viņš bija kaut tādā 9. Klasē, ka vēl bija. Vai 10. Vai kaut kas tāds. Kādas ciešanas jums bija jāpārvēl? Ja tā bija ļoti krūti. Tā bija prīmijum vieta, kur viņiem bija šahklubs. Zabadakā? Bet īpaši tagad, jā. Zabadaks, nu, Zabadaks bija prīmijum. Un joprojām laikam ir prīmijuma lokācija, bet nu, ne, vieta kā vieta, bet lokācija Zabadakām nav labākā, viņa bija tomēr diezgan tālu prom. Ja tā, vienlāk, tā ir tā kā pat labākā, ja tu esi tā tieši blakus parkam, klusā ieliņā mazā, tieši pie vecā tilta, tā kā vislabākais īpašums, kāds ir būt. Un spīdēks atņēma. Jūnijā mums uz ielas izmet, zin kā jūnijā uz ielas, jau, nu, diezgan nice spēlēt, bet ka paliek augsts ziemā. Paliek augsts ziemā. Spēlēt obļā beigās melna pirks paliek. Tas gan bija nepatīkā. No šaha palika melna pirkti? Vai ja ko tu, jūs spēlējat? Ja tu mīnus 25 grādos 8 stundas sēd laukā, tad paliek melna, jā.
Jā, bet nu, arī tie vērmens dārza šahisti arī viņi ziemā nespēlē. Viņi tomēr tā kā, tas tāds sezonas sports viņiem ir. Bet kaut kur, ja viņi sicamāk tu, turpina kapāt, nevar, nevar būt tā, tie ir visi veco onkuļu pārsvarā, viņi nezinu, kas ir Českom. Tu nevar būt tā kā, tāds šahists, kas visu dienu pavada spēlēt šahu, ka tu pēc tam neeji kaut kur ziemā, kaut kur citur spēlēt. Ziemā komentē Facebookā. Tas viņa kā šaks spēlē. Pa Donbass bērniem komentē visu laiku. Te paliek siltāks, ir labi tā, ko es viņš plakā šaks. Katrā sezonā citu pienākumu visādi. Es biļājos aizsēdījos tiktu kā uz tam plikām vecēm, bet Donbass bērniem skatījos bišķi, tā kā aizgāciet. Jā, laukā pēlpus vairāk, ka es šaks jāspēlē čomenis, tu bišķi. Zirgu ar pirkstiem izdancināt. Jā. Kas vēl? Nav kāds... Kādas baumas, kāds kaut ko nosīts? Nomirs vai piedzimis slavens? Piedzimis ir kāds diezgan. Vakar piedzimis ļoti slavens, viņu sauc Einārs, tukums slimnīcā, ar ko viņš būs slavens, es nezinu. Es skatījos vakar, raidījums provinci bija par Kuldīgas māsiņu, nu, ārsti, kas strādā dzemdību nodaļā Kuldīgā, un kas ir... kas arī vada danču, tā kā danču nodarbības. Turpat uz vietas, dzemdību nodaļā? Nē, kultūras nomā atsevišķi, un viņi ir tāda, nu, tā kā vietējā. Viņi dabūja arī trīs zvaigžņu ordeni šogad, bet viņi bija raidījums. Ne par dancošanas pieņemu. Par vairāk par to 30 gadu darbu latviešu dzimšanā. Mm. Un tas, ko viņi teica, viņa gadā vidē kaut kādi 500 bērni piedzimst, un viņi 30 gadus vēl darījusi. Ja domājies, cik daudz kā cilvēks esi, tā kā laidzis pasaulē, palīdzis. Nu, tur, kā šī domājies, tā ir vesela pilsēta, Kuldīgā nedzīvo, nu, tiek senāk kaut 15 tūkstoši. Nē, kaut 12. Un visus viņi ir izņēmums ārā no... Jā, visus. No... Mūsu pagāju. No, jā, pēc mēs Ventspilī piedzimām vienīgais. Man būtu inšķīgi savā jau satik, kas man izvilka laukā no mammas. Jā, nu viņam varbūt... vēl dzīve, ķipa. Viņam ko 60 gadu, 70 gadu. Daudz mēdz būt vec, jo tās vecmātes. Nu, labi, viņam bija kaut 50. Tad viņam būtu tagad 80. Sievietes dzīvo līdz 80. Nē, nu varētu viņi kaut kopumā. Tas būtu tāda interesanta misija, mēģināt atrast to cilvēku. Paspēc roku, paldies, ka neuztaisi abortu. Viņam liekas, ka viņi izvēlas, vai taisi abortu, vai nē. Jā, viņš paskatās to sevi. Nē, šito pisam, protams, šis nav vajadzīgs. Šos nāk logados, un viņš bija nesmukas līdz man mamma, pateiks paldies. Viņš būtu mājās sēdējis, un Andrew Tate sekos līdzi. Es neko biju nolīdz galvenos. Jā, tev ir 15 000, nu, labi, 12 tūkstoši dzīvības uz... Pasaka to Hitleram. uz rokām, ka tu esi tā kā radījis šajā pasaulē ienest. Mēs tikai nogalinājies, tas ir interesanti. 500 viņi jau viņai tāds savais, nu, palīdzējis 15 tūkstošiem. Tad jau 5 var nosit. Ja es nosit 5 nūji. Kas kāda starpība? Joprojām plusā, ne? Ja tev 15 tūkst kontā, un tu 5 eiro zaudē Olimpikā, nu, tev palīdz tāpat 14,995. Tā varētu būt. Jā, gribētu. Tev būtu jābūt, ja tu 5,5, tu vienu nogalināt. Nē, ar tev bilancē vajadzētu būt plus 1,1 vismaz, tā kā, lai tu būtu tā kā radīt vairāk. Bet sanā, vai tu esi uztaisījis vai pieņēmis tur kaut kā tu esi iesaistījies? Tā kā. Ā, nē, ja tu pieņem, tad tas tā kā ir tā kā 0,2% no cilvēka sanāk par vienu, ko tas piedzemdējis. Jo tu neesi tā kā visu darbu ieguldījis. Ko tu tā kā izņēmi ārā? Bet tomēr, nu, svarīgs darbs, jo tu izdari nepareizi, nu, tur var tā kā... Tā kā, zini kā, ja piemēram... Kaut kādu rewardu mēs dodam par to. Ja kāds aizbrauc uz veikalu, nopērk pārtiku, un tu vienkārši izņem no mašīnas ārā, un iensiekšu, nav tā, ka tu viņu sadabūjis visu. Nu jā, tā nav. Tāpēc, tā izņem... Tur ir tā ķēda lielāka, tas jā. Ir tā kā, nu, tā darba ķēda lielāka ir, bet, nu, tu daļu darbu tu iegūsti kaut kādu. Nu jā, katram roku jāpieliek. Pievienotā vērtība ir. Es domāju, cik bieži gadās, ka tu piedzimu sīgais, viņš visi tam gļūdām un tam placentām, vai nav tā, ka ir placentas? Izslīd laukā no tām flīziem piezmējās. Viņš jau slidīgs šausmīgs, tas maziņš jau slidīgs. Tā radās, es ten, kā sauc to? Nu, gobdams. Niks? Miks Dukošs? Nē. Nu, tas Dauns, kurš taisīja fake internet lapas. Enziņš. Jā, Niks Enziņš tā radās, viņš izslīdē no rokām. Viņš no Kuldīgs, viņš no Kuldīgs, viņš iespējams. Nu, vods! Iemēs to kaunu sajūt, ka tev piedzimis dēls tās ievietē, tu viņi izņem laukā šo bļa izslīt un piezmējos galvas. Es šausmīgi atvēlīju. Jā, taisam, davai taisam vēl vienu. Šokolādes no manis.
bet es biju vainīgs. Ja tas ir darbdienā, ja tu tiešām katru dienu tur 10 izcel ārā, pieņemsim, un tev mēnesī viens nokrīt. Tas būtu tāpat tās, kā tev kafēnīcā, un tu taisi kafijas, un tev... Bišķi izlīst. Nē, tev bišķi žurķins apēd mēnešu beigās, tev jāpieskārt klāt. Ar, rāds, nē. Jā. Tas tādā ziņā, nu, es tāpēc negribētu strādāt pārsti, jo, nu, tā kā, ja tu sapisies, filmējot podcastu, cilvēkiem tāds, nu, bez stulbi. Ja tu sapisies kā ārsts, nu, tad daudz stulbāk. Cilvēkiem tāds... Nu, tad deit lūdzu cietumā. Ja tīpaši, ja tu sapisies, un, ģipa, pēc tam tev jāiepūš, un tos bijis pālī milzīgā, kad tu sapisies. Un teiks, ka kaut kāds nagus iešuvis acī vienkārši. Bija kāds, kas iešuva savu skalpu netīšam apakaļ. Viņš tika uztaisīja operāciju kuņģim. Viņam palika skalpelis. Atceri, skalpelis cīgas. Cīgas mašīnas atslēgas. Ar eiru tagad pēc tam meklēt cauri, tā kā pēc operācijas jāsaka, bļēķi. Šīs pīdēs nopizdīja un apēda manas lietas. Es zinu, ka bija Vācijā tas puļies, kas viņš ielika sludinājumu, ka viņš vēlas iepazīties kādu, kam apēst daiktu, un viņu apēst kā cilvēku. Kaut kas tu bija, jā. Ka viņš vēlas apēst kādu. Apēst kādu, jā. Viņam pieteicās, un es oķi, bet vai apēd mani. Bet, nu, sākam man daiktu, lai es vēl dzīves esmu, es pats pamēģināšu šo daiktu. Viņš uzcep viņu daiktu, apēdi. Viņš labi, vai tad ēdi man nost, viņš apēdi. Tā arī bija, un beigās viņa apsūdzēja par kaut ko. Pa ko? Ka bija sapnāts. To, ka labu laiku pavadīja piekdienā. Ko viņam labāk vajadzēja bļaut uz aprēdiem, viens spēlēt. Nospēlēt visu savu naudu. Šmīgu lietot. Divu čaļu skaidrā Vācijā tusē. Apēdi viens otrs, viņš normāli. Jā. Būs tas bija konsens. Not a phone in sight. Labi pavadīt. Tikai es sēdu mājās, es pēc darbiņā štins ar telefonos. Piedāvāju apēst kādu. Man gan būtu inčīgi tik tāpēc. Dāju pohu, nu, es padzīvošu. Es biju kaut kādā nesen Nepālā, es pieteicos, neizmācījos. Jā, bet kur tur īstenībā ir robežas ar pašnāvību un slepkavību? Kad ja es izvēlos un es parakstu dokumentu, ka es gribu, lai tu man nogalini. Nu, eitanāzija nav legāla Latvijā, bet nu, kurā brīdī tas nozīmē, ka, tā kā, ka es, nu, kas ir man jāizdara, lai kāds man varētu legāli nogalināt? Nē, Latvijā tas tā baigi nav iespējams. Ja es to nogalinu, tad tā ir slepkavība. Jā. Pēc, ja tu saku, ko nogalini, man, es, tu nevar teikt konsentu. Tu nevar tikai teikt piekšanu. Nav tāds pants, tā kā... Ā, ja gadījumā kaut... viņš pats grib, tad var. Kaut kur ir visnībā arī paši... Tad sots 20 eiro. Pašnāvība jau ir laikam nelegāli skaitās. Es nezinu, vai Latvijā, bet ir jums kaut kādas valsts, kurās pašnāvība tieši un no likuma. Un ko tev sodu uzliek? Neuzliek, bet tā kā juridiski skaitās nelegāli. Tā kā tu uzteic pašnāvību, tev tagad divas nedēļas sabiedriskie darbi. Ekrāso kapus. Pēc tās kādā mēs autoritīvā pasaulē dzīvojam, tur nevar pats izvēlties par savu dzīvi, neko tā, tā kā saka, nē, tev ir, tu jādzīvo, tev jāmaksā nodokļu, jau jāturina strādāt, tu nedrīkst iet prom, nē, tas ir tā kā, kā verga nometne, tas kā koncentrācijas nometne, bet tā kā tā kopā. Mēs esam kā nākoši žīdi, tiek Hitler. Jā. Sāpēc inšķīgs nezināju, ka, ja tu liest tiesības, tu aizies uz eksāmenu CSDD, tu nolaic, bet tu nu, daudz ko sajauc, tad viedot tiesības, ka tu nolik, bet tu dabūji, teiksim, divus sodu punktus līdz, ka tu dabūji tiesības lupu. Kas tās muļķībām? Es jau man vakar, ne, šodien bija braukšana, bet man tas instruktors stāstīja, es teicu, vai tu jokojies, vai tiešām, ka tu noliec, un tu dabū, ja tu kaut vienu lielu kļūdu pieļauj, dabūt tiesības, un kaut vienu vai divu sodu punktus, viņš moši mānie, bet viņš reiz, ka nē, jā, tu dabūt jau tiesības un jau sodu punktus līdzāk. Mm. Jo tu esi kā vadītājs, kad apsēdies pie CSDD, tu esi kā vadītājs, un tu nolik, sakaut, tu esi vadītājs, bet tu dabūji jau divu sodu punktus. Cik sodu punktiem atņem tiesības? Cik atņem? 10. Kā tu noliki, bet 10 sodu punkti. Lūdzu tās tiesības un uzreiz paņem atpakaļ. Tu esi dabūjis kādu sodu punktu? Man liekas, ka baigi nē. Varbūt, ka viens bija par ātrumu, bet es neesmu drošs. Man liekas, ka baigi nē. Kā tās īstenībā? Cik tu dabūji, teiksim? Cik lielākais, man liekas, ir tu? Uz sliedēm apzinu, vai kaut kas tās, tad bija kaut kā četri, AV pālī. Daudz var, es domāju, sodu punkts var diezgan daudz, pālī čistu var daudz. Man liekas, ka bija pālī vislielākais, un otrs lielākais bija tu apzinu uz sliedēm, es tikai pretējām, kur jau nav ļauts apdzīt. Tā būtu pa vienu punktu mācā. Tramvai sliedēm? Vilcienu. Vilcienu sliedēm. Rail Baltic jaunā. Pa to tiltu, kur tikai vilcieni, ja tu mauc pāri savu mazdu, tu dabū. Un apzinu vilcienu. Bet jau stāt, ja mēs esam vilcēm atīties, ka viņš tev apzina, ka kaut mazda, ko divi jaunie, tad paiehaļi, tu apzina vilcēm. Tad varētu būt, ka ir kāds punktiņš. 240 uzēju stāt tilti. Fantastiski. Labi, vēl pētika runāt jums. Doja, mums ir mītings. Jā, mums būs savas. Ir tikšanās ar Illuminati. Ar jā. Kā to sievietes sauc, kas pievērst tagad?
Evika Siliņa. Cik ilgi būs? Līdz nometīs. Nu, ka nē, varētu jau arī līdz beigām. Cik ilgākais viņa sēdēt? Savā trūnī. Es nezinu, vai īstenībā miris prezidents. Nu, Es nezinu, vai tas miris prezidents. Prezidentiem ir no 8 gadu limits, ka viņi nevar ilgāk būt divas termiņas tikai. Bet es nezinu, vai ministra prezidentam. Vai arī, ja to mainās, tā kā valdība... Kas bija tas, kas 11 gadus sēdēja? Man bija kāds 11 gadus. Rinkēvičs bija kā ministrs 11 gadus. Bet... Jā, man liekas, nu, nevis cik tev patīkās, cik tev ir saimas vairākuma atbalsts. Cik tev patīkās, vapni. Tā, tā traktīs ir likumā. Jā. Ministers var sēdēt krāslāk, cik patīkās. Cik patīkās. Tā kā nepatīk. Kā apnīk tajā mājā. Viņš cik patīkās, iekvās līdz apnīkās. Konstitūcija rakstīta vai satversme, tad gan varētu būt diezgan jāstara lietas. Vajag, jā, es gribētu. Nē, es gribētu palīdzēt izveidot. Tu tāds pasākums. Legalizē zālu. Jums ir brainstorms vienmēr. Pants viens legalizē zālu. Var pīpāt, ko gribas. Nolaiž konsentu vecumu. Tu ar džekiem vienkārši atnāc, jūs visi atnākat uz tepat viņu. Uz nacionālo teātru. Nacionālo teātru aizgāja, apsēdās, uzrakstīja tādu mums vajag valstī satversmi. Nu, kaut kāds idejas, sametam, tu jūs sakat, tā kā, tu jūs aizpļāpājaties visu vakaru, tāds, nu labi, rīt turpināsim tā, tu vienkārši tur mēnešiem var iet, tas jau nopietnas darbs, tu nevar vienā vakarā uzrakstīt. Tā bija Amerikā, jā, tā kā šeit tāds mēlnie paliek, jā, man pašam viņa dahujā, jā. Veicams balsu, bija, gribu, lai tev, nekoj CEO bija balsu? Nē, davai, mēs balsu. Zeme, davai, lai var zeme būtu daudz. Ieroči švajag, jo... Nu, jā, bija. Ko spēļīgs tos. Īstenībā bija šīs bīsam vienkārši. Aiztājies mūti. Dabūsim uzskatu līdz mūti. Nu, labi. Labi. Paldies. Tiekamies jau nākamnedēļ Patreon epizodē. Vēl viena Patreon epizode. Jo tiešā šo mēnesi. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Vienkārši.